Taisnīguma uzvara Ukrainā, starptautiskās kārtības atjaunošana pasaulē, Ukrainas plāna īstenošana, atgūstot visas Ukrainas teritorijas, taiskaitā Krīmu, tie bija galvenie akcenti samita atklāšanas runās šodien. Video uzrunā samita dalībniekiem Ukrainas prezidents aicināja visu parlamentu pārstāvjus kopīgi ar savu valstu valdībām aizstāvēt Ukrainas uzvaras plānu, kas ļautu sakaut Krieviju un panākt īstu mieru, kas balstīts starptautiskajos noteikumos. Mēs redzēsim, es ticu, mēs redzēsim, ka Krievija būs miera samitā, kad uzvaras plāns būs pilnībā izpildīts. Un tādā veidā mēs redzēsim, ka ANO hartas mērķi un principi ir pilnībā atjaunoti. Latvijas politiķi vairāk kārt norādīja, ka mūsu valsts īpaši izprot Ukrainu un ka Ukrainā notiekošais mums atgādina par Latvijas 50 padomju okupācijas gadiem. Drosmīgie Ukraiņi ir iedvesma visai pasaulē, tāpēc spogulī mēs redzam paši sevi, Ukrainu un Ukraiņus. Ukrainā mēs redzam mūsu cerības, mūsu vērtības un mūsu brīvības mīlestību. Ļaujiet būt pilnīgā skaidrībā. Latvija nekad neatzīs Krimas, Sevastopoles vai jebkura cita Ukrainas novada okupāciju. Krima ir Ukraina, un mēs kopīgi virzāmies uz Ukrainu, kas ir brīva un vienota. Krimas tatāru delegāts atzina, ka gandrīz 11 gados kopš Krīma okupēta tūkstošiem cilvēku kļuvuši par Krievijas politieslodzītajiem, to skaitā likumīgi ievēlētie Krimas tatāru pārstāvji. Mūsu pozīcija jābūt kristāli skaidrai. Krievijas karš pret Ukrainu sākās Krimā, un tam ir jābeidzas ar Krimas atbrīvošanu. Bet kamēr tas nav noticis, pēc tatāru delegāta stāstītā, Krievija turpina ievest Krīmā arvien jaunus okupantus un turpina vārdarbību pret pamatiedzīvotājiem. Audita Krembega, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.